Kā jau minēja raidījuma sākumā, otrā stundā katru reizi pie manīm viesojās kāds viests, kas kaut kādā veidā saistīts ar urban kultūru, un šoreiz Latvijas ielu vingrošanas asociācijas dibinātājs, ieluvingrošana.lv dibinātājs Māris Slēdziņš. Jā, pareizi tieši tā, labvakar visiem klausītājiem. Pastās varbūt tie, kas nav kaut kur vēl redzējuši, kaut gan to ir grūti nepamanīt, kas tā ielu vingrošana tāda ir. Tātad ielu vingrošana ir atlētiskās vingrošanas, parkour, hip-hop kultūras un vēl dažādi kultūra miks, kas ir apvienots tādā vingrojuma kompleksā, kas ir, ko var izpildīt uz ielas un jebkur, kas ir domāts visu ķermeņu, teiksim, muskultūras attīstīšanai. Kādi ir tie vingrojumi, kur viņus var redzēt un kur jums notiek nodarbības? Man liekas, ka cilvēkiem, kam vienkārši ir ieinteresējis tas nosaukums ielu vingrošana, vajadzētu iet mūsu mājaslapā ieluvingrošana.lv, kur redzam ļoti daudz video, kur redzam visi tie vingrinājumi, kā mēs strādājam, kur mēs strādājam. Lielākoties mēs vingrojam uz pilkšanās stieņiem, līstakām, tiem vecajiem, netīrajiem, neglītajiem stieņiem un dzelžiem, kas mētājās katram pagalmos, skolu, tur stadionos. Mēs izmantojam viņus un kā bāzi un, teiksim, uz šīs bāzes veidojam arī savu programmu. Kur radās tāda ideja un no kurienes smēlies to iedvesmu visu novest līdz tādam līmenim, kāds tas ir pašreiz? Principā, ideja jau ir smelta no amerikāņiem, skatoties viņu video, kur Hannibals tur ir tāds melnādainais varons, kurš vienkārši tur uz pieaugšanās tieņam un līstakām dara brīnums. Ar čaļiem skatījāmies viņu video, domājam, ka kaut ko mēģināt atkārtot, centāmies, atkārtojām. Un tad radās arī doma, protams, uztaisīt biedrību, lai uztaisīt to kā sociālu darbību un piesaistīt tam ielas puikas, jauniešus un trenēties un darīt to nopietnāk, ne tikai mēģināt pašiem vingrot, bet arī piesaistīt tam cilvēkus. Un tā tas viss ir aizgājis un, principā, uz doto mirklī tā, ka no cilvēkiem pat nevarēja atkautīt. Bet cik sen viss tas sākās? Cik ilgi jūs jau darbojaties zem šīs te ielu vingrošana LV? Interesantākais ir tas, kad cilvēki nemaz netic, nu, kad tas viss ir radies tik ātri. Nu, pagājušajā jūlijā es varēju pieaugties 5 reizes, skolas laikā varēju pieaugties 25 reizes, atnāca pie ceļiem uz stadionu, viņi jau vingroja. Pamēģināja iepatikās, burtiski septembra beigās mēs nodibinājam, es nodibināju biedrību vēl ar 3 puišiem. Tagad ir tā, ka, nu, principā darbojamies tikai no septembra. Par tiem, tu saki, jau nevar atkauties, bet vai tu vēl sauc cilvēks pievienoties šeit biedrībai? Nu, to es tā ar pozitīvu notu, ka nevar no cilvēkiem atkauties. Mēs ļoti priecājamies par visu šo cilvēku uzmanību. Mēs priecājamies, ka mums pievienojās jauni biedri. Mēs par savu darbības laiku esam apbraukājuši ļoti daudz skolas, jauniešu centrus, dažādas vietas, kur pulcējās jaunieši, rādījuši, stāstījuši par veselīgu dzīvesveidu nozīmi. Nepārtraukti mums notiek bezmaksas treniņi priekš visiem interesantiem. Mēs piedalāmies, var teikt, visos pasākumos, kur mūs aicina, un, protams, mēs priecājamies, ka šī mūsu kustība rada jauns dalībnieks, jauns interesants, un es domāju, ka tam nevajadzētu apstāties. Tas vienkārši ir kaut kas jauns, kas ir ienācis mūsu valstī, kas attīstīsies, un tāpat kā parādījās parkurs, un cilvēki nezināja, kas sāt parkurs, un tagad, nu, ir noteikti sociāla grupa, kas nodarbojas ar parkuru, tāpat būs sociāla grupa, kas nodarbosies ar ielu vingrošanu. Pieminēšu klausītājiem, tie, kas nezin, kas ir parkuri, tie ir tie džeki, kas uz telefonu būdiņām lec, met kūleņas no jumta uz jumta lec pareizi. Jā, tā ir. Tas ir. Nu, mēs nelecam pār telefonu būdām, bet mēs vienkārši izmantojam kaut kādā ziņā viņa elements arī mūsu šovos. Tātad, cik man ir informācija, jūs sniedzat vairākus treniņus nedēļā, pastāst kurā vietā, lai cilvēki zinātu, kur var atnākt? Es domāju, ka cilvēkiem vēlreiz aicinu apskatīt mūsu mājaslapu ieluvingrošana.lv. Zem sadaļas treniņi ir atrodami laiki un vietas, kur mēs taisam bezmaksas treniņus, kur var atnākt jebkurš interesants. Tas var būt gan jauns, gan vecs. Tie uz resenas, es saku, nu, ielu vingrošana priekš visiem. Galvenais būtiskākais, ko ir ieteicams atcerēties, kad ir svarīgi ir ērts apģērbs. Par naudu un finansiālo pusi nav jāuztraucās. Ir vienkārši jānāk, jādarbojas, jātīst savu ķermeni un nevajag baidīties, nevajag domāt, ka tur kāds, redzot mūsu video, ka tur varbūt tur baigi tur krūtie čaļi, kas tur neņems pretī vai vēl kaut ko. Nē, mums nāk visdažādākie cilvēki. Nevienu prom pratriek, kurš neesam. Ļoti daudz puiši ir jau patrenējušies un iztaisījuši savus treniņu grupas savos kaut kādos reģionos, savos lauku pilsētās, un arī mēs braucam pie viņiem ciemos, līdz ar to tā notiek tāda nepārtraukta attīstība un nāciet pievienojoties, jūtaties lielā ģimenē, lielā komandā.
Man tāds jautājums, kā tas viss saistīts kaut kādā veidā, droši vien arī ir ar urban kultūru, ko ielu vingrotāji treniņos varbūt klausās, vai kāpēc to varētu tā saistīt? Es domāju, lielākoties tieši tā saistība ar to hip-hop kultūru ir aizgājis no manis, jo nu, es laikam esmu lielākais hip-hop fans visā Latvijas ielu vingrošanas sporta biedrībā. Un tad, kad man vajadzēja uzrakstīt uz papīra definīciju, kas tad ir ielu vingrošana, tad es iesaistīju visā tajā to hip-hop kultūru, jo man liekas, ka tieši hip-hop mūzika vislabāk saskan kopā ar tiem vingrinājumu kompleksiem un kopskatā, ka, teiksim, mēs veidojam mūsu video, mēs cenšamies izmantot hip-hop mūziku, jo tur nedara ne pops, ne klasika, tur ir vajadzīgs kaut kas, kas reāli iekačā un iekačā reāli hip-hops. Un sākotnēji Amerikā tiem pušiem, no kuriem mēs esam smelšies iedvesmu, viņiem tā hip-hop kultūra, geto, ja, hip-hop un R&B kultūra kļūst aizvien aktuālāk jauniešiem, un lai piesaistītu šos jauniešus, lai izveidot produktu, kas viņiem varētu interesēt, bija nepieciešams uztaisīt to stilīgu, un stilīgu tāpēc viens no stila pamata elementiem ir tieši tas hip-hop un urban kultūra. Tātad jūs jau arī esat tādos tā kā tusiņos, cik es zinu, geto basketi ietvaros, tā esat šovs. Jau pabijuši dažos klubos. Kādi ir mērķi uz vasaru? Kas vēl ir jātīst? Mēģināt aizvien vairāk atrast vietas un interesantus, kas varētu trenēt un speciālisti, kas varētu trenēt vairāk jauniešu sielu vingrošanā. Attīstīt vairāk treniņu vietas visos Latvijas reģionos. Šos ir plānot ļoti daudz pasākumu, veselu vasaras tūru, ne tikai pa visādiem pilsētas svētkiem, bet arī sporta sacensībām, tāpat arī pa kaut kādiem klubiem un izklaides vietām. Mērķis ir attīstīt to visu vairāk, jo Rīgā lielākoties jau jaunieši, viņu vecāki, zina, kas ir ielu vingrošana, un ir ar to iepazinušies. Šīs vasaras mērķis varbūt ir iepazīstināt ar ielu vingrošanu arī cits Latvijas pilsētas. Cik reāli es atnāku pie tevīm, ja gribu nodarboties ar ielu vingrošanu? Cik man reizes nedēļā un tam jāvelt laiks un kāds es būšu pēc tam? Nu jā, man jāatklāj, ka Gustavito jau ir mēģinājis nākt pie mums un ir vingrojis ar mums kopā un man liekas viņam ļoti patika. Nu ir tā, ka es ieteiktu vingrot vismaz 3 reizes nedēļā. Tas, ko mēs iegūstam, nu mēs neiegūstam, protams, būdu. Mēs iegūstam vienkārši spēcīgu veselīgu ķermeni, labu reljefu un ļoti labu pašsajūtu, kas ir pats galvenais. Jo ielu vingrošanas priekšrocība ir tas, kad var iziet pavingrot jebkurā sev pieņemamā brīvā laikā. Darīt to bez liekām acīm, var vienkārši kustēties brīvi, justies un svaigā gaisā sasmelt enerģiju un izlādēt visu negatīvo enerģiju, kas ir sakrājusies darba dienas laikā un uzkrāt pozitīvo. Tātad ielu vingrošanu var apvienot ar jebkuru profesiju, jebkuru nodarbošanos un jebkuru vecumu, kā tu minēji, ja? Jā, protams, ielu vingrošanai nav šķēršļi. Labi, tas viss par ielu vingrošanu pastāsts pats, ar ko tu nodarbojies brīvā laikā, kad tev tāds ir kaut ko izklaidējies, satiecies, ej uz randiņiem, ko tu dari? Nu jāatzīst, ka kādu laiku jau esmu aizņemts un brīvo laiku cenšos veltīt savam mīļotajam cilvēkam un protams, es nodarbojos vēl ar kickboksu, nodarbojos vēl ar dažādiem ūdens sportiem, man patīk braukt ar motociklu, man patīk alpīnismas, man ļoti daudz patīk. Viss vairāk vai mazāk, visi mani hobi ir saistīti ar kaut ko aktīvu. Un tad, ja man ir brīvais laiks un arī brīvs laiks no sporta, tad es viņu cenšos vienkārši pavadīt salīdzinoši aktīvi. Un šo vasaru es tā mēģināšu ļoti veselīgi pavadīt. Labi, varbūt vēl kāds ieteikums klausītājiem, ka viņam jāsaņemās un kā nekā vasara nāk, gan uzlabot savu formu, gan arī uz ielas pavingrot, kas neizmaksā neko, varbūt tavs uzmundrinājums vēl. Man ļoti patīk šī frāze un šis teiciens, ka veselā miesā ir vesels gars. Tam ir taisnība. Ir tā, ka daudz cilvēki ir ļoti nostrādājušies, viņam ikdienā liekas, ka viņš ir noskrējies pēc darba, viņš vairs fiziski neko nespēja izdarīt, un viņam tas viss krājās. Es ieteiktu vienkārši sākt nodarboties ar sportu, paskriet, kaut vai no rītiem paskriet, pēc tam ieiet augstā dušā. Vismaz neliela fiziska aktivitāte dos jums spēku un enerģiju izdarīt vēl 2 reizes vairāk pa dienu, nekā jūs izdarat bez fiziskas aktivitātes. Tas tieši otrādāk nevis nesīs jums lielāku nogurumu, bet nesīs jums daudz pozitīvu un stipri lielāku enerģijas pieplūdumu. Līdz ar to mans vēlējums visiem klausītājiem šovasar ir aizdomāties par savu veselību, vairāk sportot, priecāties, vairāk pozitīvu dienu visiem novēl, mazāk negatīvu, vairāk pozitīvu.